Re, viss ēters ir te! Latvijā šobrīd dzīvo vairāki simti Baltkrievu, kas pametuši autoritāro režīmu savā dzimtenē un par pagaidu mājvietu izvēlējušies Latviju. Brīvprātīgos, kas palīdz Lukašenko vajātajiem Baltkrieviem, apvienojusi Inese Vaivare. Viņas vadītajā biedrībā pat labam strādā 4 cilvēki, un gadumijā viena ziņu dienesta Egle dodas arī uz Limbažu pusi. Turpina Tīna Sidorovič. Labi, ka nepārtvītoja domāt, ka sautīgi. Svētkus! Latvijā šobrīd dzīvo vairāki simti Baltkrievu, kas pametuši autoritāro režīmu savā dzimtenē, un šobrīd par pagaidu mājvietu izvēlējušies Latviju. Man personīgi priecēja, ka tie Baltkrievi, kas iebrauc pirmajā plūsmā 20. Gada beigās, sāk nostāties savām kājām. Viņi jau redz, ka viņi ir gatavi ņemt kredītu dzīvoklim. Tas, ka viņi mani jau aicina uz savu pikniku, man liekas, ir tāds labs rādītājs, ka viņi jau ir adaptējušies, viņi ir priecīgi, viņi jau ir sapratuši, kā viņi šeit var izdzīvot. Sākumā Ineses Vaivaras vadītajā biedrībā Lapas atbalsts galvenokārt bija saistīts ar dažādiem formalitāšu kārtošanas jautājumiem. Piemēram, valodas barjeras dēļ, iebraucējiem bija grūti atrast nepieciešamo informāciju vai saprast, kā lietas notiek pie mums. Nu, piemēram, kā iebraucis Baltkrievs var zināt, ka Latvijas iesnieguma likums prasa rakstīt latviešu valodā iesniegumu. Vai vispār iesnieguma likums ir angliski tulkots? Ja? Viņš to nezin. Viņam tiek tā kā kaut kas noraidīts vai kaut kā tā. Nu, šādas miljonas nianses, kuras nav veidotas ar izpratni, kā ir nonākt pilnīgi citā valstī un citā situācijā. Biedrības mērķis nav visu izdarīt atbraucēju vietā, bet gan palīdzēt ar padomu, atbalstīt, ja vajag. Mentalitāte varbūt ir cita, atbraucot no diktatoriskas valsts, un ir liekas, ka valstī viss tavā vietā ir jāizdara. Un ja viņi neizdara, tad rodas dusmas, bet mēs jau negribam šai dusmīgas Baltkrievas, mēs gribam priecīgas Baltkrievas. Inese stāsta, ka reizēm tas, kas ir nepieciešams, ir psiholoģisks atbalsts. Atbraukuši no tik patriarchālas valsts kā Baltkrievija, vīrieši nav pieraduši, ka nevar atrast darbu savā profesijā un nevar uzturēt ģimeni. Grūti īpaši, ja tev ir bērni, jo ir arī daudz ģimenes, kuras ir atbraukuši. Mums tieši vīriešiem ir nācies arī sniegt šo psiholoģisko atbalstu par to, lai viņi varētu saprast, ka šeit ir savādāk. Ineses vadītajā biedrībā darbojas 4 cilvēki, kuri ne tikai palīdz šeit atbraukušajiem, bet arī aicina mājās palikušos Baltkrievus uz aktivitātēm un nenolaist rokas. Lielākais izaicinājums ir palīdzēt viņiem uzturēt sparu un cerību. Redzot, ka viss notiek ar vien sliktāk un visi tie drošības izaicinājumi uz Ukrainas robežu un tamlīdzīgi, viņi cilvēkiem sāk dot tādu jau depresīvu sajūtu. Un tas ir biedējoši, jo tas, ko mēs gribam, mēs negribam Baltkrievus, kas dzīvo labi šeit ilgstoši, mēs gribam Baltkrievus, kas šeit pārcieš krīzi un atgriežas veidot savu valsti. Un arī viņi paši grib atgriezties veidot savu valsti. Latvijā darbojas vairāki desmiti brīvprātīgo, kas arī uztur sociālā tīkla Twitter kontu ar nosaukumu FreeBelarusLat. Sūta, piemēram, bļodiņu ar tomātiem ar krējumu Baltkrievijas karoga krāsās, un ko tikai viņi tur nedara visādi, lai motivētu, jo, protams, nav jau tā, ka arī mēs varam grandiozi atbalstīt, ja ir tie tā situācija, kur ir. Inese Vaivare šajā svētku laikā atgādina, ka mēs ik viens ar savu dalīšanos sociālajos tīklos, savas nostājas paušanu, varam palīdzēt Baltkrieviem nejusties vieniem. Viņiem tas ir un būs svarīgi arī nākamajā gadā. Tīna Sidorovič, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.